notikumu plašāk izklāst sākam ar Latvijas un Slovenijas futbola izlašu maču, kas pagājušo sestdienu rosināja uz visai bēdīgām pārdomām. Vairs ne tikai patīkam pārsteidzam, bet zaudējam arī uzvaramiem pretiniekiem. Brīnišķīgs sestdienas vakars, tieši kā atpūtai un arī futbolam. Un tieši šovakar Latvijas izlasē ir jāatbildz jautājumai. Tas, ka mēs vairākus mēnešus bijām grupas galvgalī, ir nejaušība vai arī jauns Latvijas izlases rašanās. Latvijas izlase spēlē izmantot jau sen ierastu pretuzbrukumu taktiku. Slovēņi vairāk kontrolēja bumbu, tiesneko prātīgi pie Koļinko vārtiem tā arī neizveidoja. Mūsu jau pretuzbrukumu kā likums saprāvās jau pēc otrās piespēles. Latvijas izlases izpildījumā bija daudz piespēļu pa gaisu, un vairumu to pārtvēra Slovēņi. Mūsu priekšējā līnija Mihalaps, Štolcers un Pahars ir spēcīgi tad, ja bumba viņiem tiek piespēlēta pa skrējienam, nevis pa gaisu. Diemžēl no šīs nosauktās uzbrukuma trieciena trijotnes pagaidām ārā krīt Mihalaps. Tieši uz viņu, ka tam tik piešķirt pilsonību, mēs cerējām visvairāk, bet rezultatiem viņš spēlē tikai klubā. Štolcers kā vienmēr bija aktīvs, bet pretinieki jau viņu pazīst un cets ļoti cieši. Toties Pahars šajā vakarā bija lielisks. Visi baidījās, ka viņam būs pielipu uz zvaigņu slimību, bet tā nebija. Brīžiem gan bija jaušana pašpārliecinātība, bet bez tās viņš nebūtu dāvājis līdzutējiem šos lieliskos vārtus. Kāpēc šodien tik slikti nospēlējām? Grūti pateikt, nezinu. No sākuma iesitāt golu, bet pēc tam viss izjuk. Nezinu, nevar atrast tam izskaidrojumu. Pēc Pahara vārtiem šķita, ka spēle uzlabosies, bet tad sekoja viena aktiera teātris – Zahoviča izpildījumā. Tikai uz mirkli aizsargi viņa nepiesēdza un citiens apakšējā stūrī bija ne tikai elegants, bet arī precīzs. Pēc tam gan bija bīstams Babičeva raidījums zem pārlikņa, bet vārtsargs to tvēra. Vēl pēc labs mūsu jau kombinācijas soda laukumā ieskrēja aizsargs Lobaņovs, kuru nepārprotam nogrūda. Tiesneši Rilpa klusēja. Bet, kad Latvijas soda laukumā nokrīt Slovēnis, spāņu tiesnes bija daudz acīgāks. Protams, abi momenti bija strīdīgi, bet tad vajadzēja būt konsekventam savos lēmumos. Zahoviča precīzi izpildītais 11 metrs socitiens bija izšķirošais punkts šajā spēlē. Nezinu, laikam nepietika noskaņojumu, spēku. Praktiski spēlējām bez momentiem. Un kā būs ar Grieķiju? Nu, paskatīsimies, kā būs ar Grieķiem. Tā būs pavisam cita spēle izbraukumā. Mazliet dzīvīgumu spēlēja Janis Mainis. Rubīns, Korobļovs un Bleidels spēlēja aktīvāk par nomainītiem Astapjevu, Šaranda un Lobaņovu. Bleidels izpildīja divus bīstams tālsitienus, bet vistuvāk panākumam bija Rubīns, tikai mazliet neaizsniedzoties līdz bumbai. Kāpēc šodien tāda spēle sanāca? Nezinu, nepaveica. Kādu, teiksim, savu spēli varētu komentēt? Nu, diezgan normāli nospēlē. Kā domā, būs Grieķijā? Vēl grūtāk nekā šeit. Spēles rezultāts tā arī palika 1-2. Un tie nedaudzie skatītāji, kur atnāca uz futbolu, kārt jau reiz aizgāja mājā vīlušies. Ar šādu pašu rezultātu Norvēģi uzvarēja Albāņus un Grieķi Gruzīņus. Līdz ar to Norvēģi pārliecinoši līderi mūsu grupā, bet otro vietu ieņem Grieķi. Latvija nu jau ir tikai ceturtā. Nākamā spēle Latvijai būs rīt ar Grieķiju. Latvijas izlase zaudēja šajā spēlē, tāpatās viņi zaudēja cerības kvalificēties Eiropas čempionātā. Bet ar šo spēli viss nebeidzās. Mums paliek cerības uz nākotni, ka nākotnē mēs spēlēsim labāk un būs uzvars. Pagājušās ne...